Tātad es caur šo čuhņu eju atpakaļ no tās, jau redzēt, iestādes, ko sauc par veikals. Es tur biju nopirkt visu nepieciešamo, lai nevis lai, bet priekš, lai, nu jā, varbūt lai uztaisītu hologrammas video un drīz varēsiet redzēt arī pārējo. Nu tā, es tagad esmu mājās. Ir sapirkts viss, ko vajag, lineāls. Papīra nazīts, superlīme, divi CD iepakojumi, no ar visiem diskiem, bet tos nu nevajag. Bet galvenais vajag pirkt iepakojums ar 700 MB un ielaisīšanas ātrums, lai būtu 52, jo savādāk šitas plasmasiņš nav vienkārši derīgs, ko es tagad taisīšu. Mēs drīz saisam šo visu taisību, bet first, let me take a breakfast. Un tā varam sākt taisīt figūriņu. Jā, šeit ir 1 cm. Šeit 6,9 cm. 8, vispār tur vajadzēja kaut kāds 5. Bet es tur es uzliku 8. Ā, ne, viskārtība ir 8,5. Vispār es tā skatos, ka man vajadzēs 4 šos, bet es nopirku tikai 2. Domāju, ka sanāk, bet nā. Izrādās, ka man nepietīks ar diviem šiem, man būs jāpirkt vēl divi, tāpēc, ka šis jau aizie pa visu lapu viens. Jā, vot tā. Tagad šitā vienīgās lapas varam izviest šito figūru. Vot. Nu kas? Tomēr laikam būs jāiet pietu vēl 3 šādi iepakojumi. Es ir pārāk aizvēlēties, es neuzfilmēju, kā es viņu beigās uztaisīju, bet lūk, viņš izskatās šādi. Es vēl biju nopirkt 2 jaunas vāciņas tikko veikalā, un es arī tomēr viņu ar līmeni tikai salīmēju, tāpat tās man viņš pat vēl vienreiz saprīst, viņš ir saprīsts šeit, pēc tam vēl ten stūrīts nopīst, tāpēc viņš nav īpaši smugs, bet viņš ir gatavs. Un viņš būs šādi virsū un tūlīt pat mēs iesim viņu izmēģināt. Son of Skywalker must not become a Jedi. Yes. Lūk, šādi tas arī viss izskatās. Diezgan forši īstenībā. Šādu jebkurš pats var uztaisīt, pavisam vienkārši. Bet mājās izmēģināt. Ja jums patīk šis video, jūs varat spiest man abonēt, spiest laiku, sekot man Instagramā, tāds pats miks kā YouTube.
Twitterī tāds pats niks. Un turpināt sekot.